Re, viss ēters ir te! Partija Progresīvie 14. Saimes vēlēšanās startēs neatkarīgi, proti neapvienojoties kopīgā vēlēšanu sarakstā ar citu politisko spēku. Tāds lēmums izskanēja šodien partijas kongresā. Partijas vadība norāda, ka neviens cits nepārstāv progresīvās sociāldemokrātiskās un zaļās idejas Latvijā. Turklāt kopīgs starts vēlēšanās rada savstarpēju atkarību, no kuras partija vēlas izvairīties. Par to plašāk Zanda Ozola Balode. Partijas Progresīvie kongress sākas nevien ar valsts himnu, bet arī Ukrainas himnu un vēlāk arī dziesmu ukraiņu valodā. Kongress turpinās ar partijas programmu, kurā uzsver slikts uz iekļaujošu sabiedrību, tajā skaitā uz dažādu sabiedrības grupu integrāciju, piemēram, runājot par cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Kā galvenos darbības virzienus, partija norāda nepieciešamību stiprināt Latvijas enerģētisko neatkarību, valsts un sociālo aizsardzību turpināt Eiropas zaļo kursu. Kā vienlīdz svarīgi tiek norādīta sabiedrības veselība un slimība prevencija, cilvēktiesības un atbalsts izglītībai. Mērķu sasniegšanai partija piesaistījusi ekspertus. Sadarbojoties ar viņiem, iegūstam arī to papildus ekspertīzi, tās zināšanas no ekspertiem, kas ir neatkarīgi, nevēlās varbūt staties partijā, bet viņi ienes tos risinājumus, konkrēti zinātnē balstīts risinājums, kā iet solis pa solim un risināt tās samilzušas problēmas, kas mums ir nevienlīdzības, energoatkarības un pārējos izaicinājumus. Iepriekšējās Saimas vēlēšanās progresīvajiem izdevās iegūt vien 2,61% vēlētāju atbalstu. Tas nozīmēja palikšanu ārpus parlamenta 13. Sasaukuma. Daudz labāki rezultāti progresīvajiem bija Rīgas domes ārkārtas vēlēšanās, kurās startējot kopā ar partiju apvienību attīstībai par, izdevās iegūt 26,14% rīdzinieku atbalsta. Tomēr šoreiz pieņemts lēmums iet savu ceļu. Mēs apzināti veidojam augam pakāpeniski. Iepriekšējās saimās vēlēšanās mēs spērām pirmo soli, lai iegūtu to valsts finansējumu, tādā veidā kļūtu pašpietiekama organizācija. Šobrīd mēs redzam, ka progresīvie ir spēruši daudz vairāk soļus uz priekšu, lai pieteiktu sev nacionālā līmenī, pulcējot ap sevis spēcīgas personības līderus un piedāvājot ļoti tādu pārdomātu programmas piedāvājumu. Savus ministru kandidātus, kā arī premjeru partija sola izraudzīties iekšējās aptaujās, taču par tiem vienošanās gaidāma neagrāk par aprīļa otro pusi. Zanda Ozola Balode, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.